Šādi mašīnu radītu putekļu mākoņi blakus ceļam dzīvojošajai Lilijai arī bija ikdiena. Tie iegriezušies pat guļamistabā. Mēs kā dzīvojam pirmā un otrajā stāvā mums ir guļamistaba, diemžēl mēs redzam to putekļa mākoni ļoti augstu. Ietekmē arī briesmīgi uz alerģijām, mums katrā mājā ir daudz bērni. Es arī, man arī klepus parādās pavasarī, jā. Mārapes novada pašvaldība 1 līdz 2 reizes gadā veic grants ceļu atputekļošanu. Pirmkārt tiek ceļa grants segums noplanēts, pēc tam tiek samitrināts noteiktā mitruma pakāpē, un pēc tam tiek veikta apstrāde ar kalcija hlorīdu 300 gramu apmēram uz 1 kvadrātu metru. Kalcija hlorīds paņem no gaisa mitrumu, uztur ceļu noteiktā mitruma pakāpē un grants ceļi neput. Kalcija hlorīds nav kaitīgs videi, bet šī metode nav lēta. Patreiz mēs izmantojam vai no Somijas, vai no Ķinas materiālu. Un tona izmaksā ap 400 eiro. Tā normāla, lai materiāls normāli strādā, ir arī diezgan liela kopā ar mitrumu, ap 300 gramiem uz kvadratmetru. Atputekļojam 59 ielas vai ceļus, jā, grantētos. Tas ir 42,5 km, un tas ir aptuveni trešā daļa no visiem tātad grants ceļiem. Šie 56 tūkstoši sastāda aptuveni nepilni 2% no Mārupes novada pašvaldības igadējā ielu un ceļu uzturēšanas kopējā budžeta. Pēc šādas atputekļošanas putekļus mazāk jūt 2-3 mēnešus, tomēr daļa iedzīvotāji tik un tā izjūt nērtības. Kad dūme apstrada, tad ietekme tikai uz nedēļu. Ja? Kad mēs apstrādājam pati, tad uz ilgāku laiku, uz kādu mēnesi vismaz mēs, un kādu mēnesi vismaz mēs jūtam to efektu. Ceļu atputekļošanu sezonāli veic daudzos reģionos. Īpaši tas ir aktuāli pavasarī un vasarā, kad putekļu izplatīšanās ir visintensīvākā. Iveta komisāra Gorodničija, Kaspars Dvinskis, Zemgales reģionālā televīzija.